Ventspils jaunie hokejisti šonadēļ apguva NHL pieredzi. Ledus hallē norisinājās latviešu izcelsmes bijušā NHL hokejista Āra Brīmaņa parauga klase Venta 2002 puišiem. Arī Ventas Balss TV komanda viesojās vienā no treniņiem, lai uzzinātu, kā populārās līgas spēlētājs palīdz mūsu censoņiem. Hockey players are hockey players. Hokeja spēlētāji paliek hokeja spēlētāji. Viņi ir ļoti ziņkārīgi, viņi ir gatavi mācīties un smagi strādāt. Es viņiem mācu dažādas jaunas iemaņas, dažādus jaunus konceptus, teorijas, kuras savukārt man mācīja Ziemeļamerikā un citās vietās, kur esmu spēlējis. Tāpat arī cenšos parādīt dažādus stilus, kā spēlēt. Jebkura hokeja profesionāļa mērķis un sapnis ir spēlēšana Nacionālajā hokeja līgā. Āris Brīmanis NHL aizdījis 113 spēles un jaunajiem norāda, ka līdz tam ejams pārbaudījumiem bagāts un smags ceļš. Pirmkārt, viņiem jākoncentrējas mācībām skolai, jo, lai nokļūtu NHL, ir kā uzvarēt loterijā. Bet, ja runājam par hokejista iemaņām, tad ir jāturpina smagi strādāt, izpriecāties un censties iemācīties ko jaunu. Katru reizi, kad esi uz ledus. Bijušais Philadelphia Flyers spēlētājs atklāja, ka vienmēr seko līdz arī Latvijas nacionālās izlases komandai. Es sekoju katrai spēlē televīzijā. Es domāju, ka Latvijas komandai ir lieliski fani. Viņi ir ļoti strādīga komanda, ko pamana arī lielā hokeja pasaule. Viņi ir ļoti stipri, ļoti patriotiska komanda un neskatoties ne uz ko, viņi vienmēr cīnīsies līdz galam. Jaunie hokejisti Ziemeļamerikas pieredzi apguva ar lielu interesi. Viņi uzskata, ka ir liels pagodinājums iziet uz ledus kopā ar hokeja meistaru un uzklausīt dažādus padomus. Ventspils augstskolas studentu komanda ir uzsākusi kādu interesantu projektu ar nosaukumu IRB 1. Viņi piedalās starptautiskajās meteoroloģisko balonu sacensībās, kas jau trešo gadu pēc kārtas vienotam mērķim pulcē entuziastus no visas pasaules, iedrošinot veidot pašiem savas tuvā kosmosa misijas. Tas ir tā, ka mēs centāmies daļu no elektronikas paši taisījām plates, schēmas, programmējam paši. Tā ir tā lieta, kas mums interesē, ko mēs gribējām parādīt. Sacensību ietvaros vienlaicīgi no 44 valstīm stratosfērā tiks palaisti aptuveni 200 meteoroloģiskie gaisa baloni, kas būs aprīkoti ar kamerām un mēra aparatūru. Galvenā lieta ir mums tas galvenais rāmis, jeb kapsula, kur atradīsies visa elektronika iekšā, ieskaitot kameras. Šādi ir mūsu augstas izšķirtspējas kamera, ko mēs šeit būs vēl vāks priekšā. Kas vēros horizontu un uzfilmēs visu to lidojumu gaitu. Un šeit apakšā būs vēl viena kamera, kas fotografēs Zemi. Izmantojot radio amatieru raidītāju GPS un GSM modemu, tiks noteikta balona atrašanās vieta. Uz zondes atradīsies arī studentu izveidotas elektronikas ierīces, kas veiks temperatūras, spiediena, magnētiskā lauka, pātrinājuma un citus mērījumus. Mums ir kamera, kas fotografēs Zemi, viņa ir nedaudz pārveidota, un līdz ar to viņa var uzņemt attēlus infrasarkanajā diapazonā. Un ar to savukārt mēs varam fotografēt, pieņemsim, augus un redzēt, cik aktīvi augos notiek fotosintēze. Esmu viņu nedaudz pārveidojis, esmu šeit izņēmis filtru, kas bloķē infrasarkano starojumu un ielicis tādu, kas laiž cauri. Un attiecīgi mēs tagad varam uzņemt arī tādas spektrālās bildes, kur redzams infrasarkanā gaisma. Bariņš profesionālās maģistra studija programmas elektronika studenti aktīvi turpina darbu pie sava projekta IRB 1, kurš solās būt gatavs aprīļa sākumā, kad arī tiek plānots palaist zondi stratosfērā no Ventspils lidostas. Darbs pie projekta norisinās Hackerspace jeb studentu darba telpā, par kuru parūpējusies Ventspils augstskola. 20. marts vēsturē ieies ar galveno šī gada astronomisko notikumu – daļēju Saules aptumsumu. Lai arī nevairs lielas māņticības apvīts, šāds notikums piesaista gan debesu pētniekus, gan mistiķus. Apmācies laiks Ventspilī apgrūtināja vērot Saules aptumsumu, taču tieši šeit prognozēja, ka mēnesis disks aizsegs 80% no Saules. Piemēram, Rīgā tie būs 77%,
Latgalē tie ir 74%. It kā nav liela starpība, bet taču tomēr būtiski nians. Sals atlums mums veidojas tādā veidā, kad uz iedomātas līnijas mēnesis nostājas starp zemi un sauli. Un no saules veidotā ēna atstāja tumšu posmu uz zemes virsmas. Un tas ir tas koridors, kurā var novērot to pilno saules aptumsumu. Senos laikos tika uzskatīts, ka saules un mēnesis aptumsumi ir augstāku spēku sūtīti vēstījumi par gaidāmām nepatikšanām. Galma astronomu uzdevums bija saulaicīgi paredzēt aptumsumus un izskaidrot to nozīmi, lai prognozētu valsts drošību un ekonomiku. To uzskatīja kā sliktu zīmi. Paredzēja badu, kara darbības un tamlīdzīgi visādas postas. Pilns saules aptumsums ir aptuveni 2-2,5 minūtes ilgs. Un uz to laiku apklust viss putnu balsis, visi dzīvnieki pazūd. Vienkārši ir tā kā miega laiks domāts. Ar to arī saistīt, kad tā nav laba zīme. Aptumsums tomēr ir mistiska dabas parādība. Dažādas leģendas, ticējumi un pat zinātnieku hipotēzes to apliecina. Aptumsuma laikam izstrādātas pat īpašas rekomendācijas. Piemēram, nav vēlams uzsākt jaunus, jāizvairās arī no izšķirošu lēmumu pieņemšanas. Jāsargā veselība, gan fiziskā, gan garīgā. Nākamais pilnais saules aptumsums Latvijā būs novērojams tikai 2142. Gadā. Uzņēmums Uralhim, kas ir viena no lielākajām kompānijām minerālu mēslu tirgū Krievijā, noslēdzis sadarbības memorandu ar Ventspils basketbola skolu, kas paredz attīstīt un atbalstīt bērnu un jauniešu basketbolu ar finansējumu 50 000 eiro apmērā. Visos reģionos, kur darbojas Uralhim, Kirovā, Permā, Maskavā vai Latvijā, mēs atbalstam un pieturamies pie mūsu galvenā sociālā principa politikas – palīdzēt tiem, kuri ir blakus. Prioritāte vienmēr ir programmām, kas vērstas uz bērnu atbalstu, kas strādā apstākļus viņu apmācībai, veselības attīstībai un uzturēšanai. Mēs esam priecīgi sākt sadarbību ar Ventspils basketbola skolu, kurā labi pazīstami treneri nodod savu pieredzi un zināšanas bērniem. Basketbola skola Ventspils ir jau labi zināmā Ventspils augstskolas komanda, kuriem šis papildu finansējums palīdzēs izaugt līdz pašai piramīdas augšai, jeb šo iespējams kļūt par profesionāliem spēlētājiem. Mēs ātri atradām kopīgu valodu un Uralhims piekrita, ka tas atbilst viņu politikai, tieši atbalstīt bērnu un jauniešu aktivitātes. Nevis kādas profesionālu tur spēlētāju iepirkšanas no tās vai citas valsts. Mums ir pilna piramīda, tad, kuras pamatu veido, protams, bērnu un jauniešu sports. Un tāpēc arī tiek parakstīts šīs memorands un attiecīgi tam ir arī līgums par finansēšanu. Finansējums tiks izmantots mācību treniņu procesa nodrošināšanai, skolu tehniskās bāzes uzlabošanai, sacensību organizēšanai, kā arī skolas programmu un pasākumu atbalstam, ar mērķi attīstīt tieši bērnu un jauniešu basketbolu Ventspilī un tās apkārtnē. Šāda sadarbība nākotnē varētu tikt paplašināta. YouTube.com ir video sociālā tīmekļa vietne, kurā ik minūti tiek ielādēts 72 stundas ilgs video materiāls no dažādām pasaules valstīm. Vieni YouTube klausās mūziku, citi seko līdzi sporta aktivitātēm vai kino jaunumiem. YouTube ir arī spēļu, geimeru un citu izklaižu vieta, kā arī personiskās izpausmes platforma. Tajā ik viens, kam ir vēlme, var publicēt savu video. Pietiek to uzņemt kaut ar telefonu un ievietot tīklā. Arī Ventspils jaunieši atzīst, ka veido savus YouTube kanālus, kā arī neslēpī, ka tās ir arī draugiem un paziņām. Mūsdienās tas esot stilīgi. Jā, es pazīstu no 4. Klases meitenes, kam ir. Ko viņas dar tajā kanālā? Viņas tur liek visādas video safilmē. Jā, vai jums ir YouTube kanāls? Ir. Ir, un ko tu tur veido? Pats sev piekšu, ka viņš skolas kaut kāds videoklips, ko vajag, un brīvā laika pavadīšana tā. Video blogu īpašniekus mēdz dēvēt par YouTuberiem. Ventspilī populārākais blogs ar vislielāko skaitu sekotāju ir Funface TV. Viņi piesaista auditoriju, kas ir pārsvarā bērni un jaunieši. Kanāla autori arī neslēpīja, ka tieši provokatīvi runājot par jauniešiem aktuālām tēmām, viņi iemantojuši popularitāti. Funface TV. Funface TV? Jā. Jā, un ko viņi dar? Stais smieklīgs video. Funface TV? Funface TV, jā, Funface TV arī, jā.
kas tāds ir un ko tur dar? Tas ir YouTube kanāls, tāds divi Ventspilnieki, kas izklaidējoši humoristisks šovs tais. Mēs filmējam šos padomu videoklips, kas saka, kur mēs sniedzam padomus cilvēkiem attiecībās, dzīvē, jebkurā sfērā. Nu, tas ir reāli, cilvēks pajautā mums šo jautājumu, un mēs atbildām uz to jautājumu, kā mēs tikt galā un kā attiecīgi cilvēkam būtu vislabāk tikt galā. Mēs sniedzam šo materiālu ar mērķi sasmīdināt cilvēkus, sniegt viņiem kaut ko labu, bet tai pašā laikā arī smieklīgu. Viņi brīvdomātē, viņi liek, ko viņi grib, viņi čakas pa savām problēmām arī, pa citu problēmām arī taisas videoklips. Viņi jau taisa tā, kā viņi grib, tāpēc viņi ir tas kanāls, kas mums patīk, viņi dar, kā viņi grib. Viņi ir brīvi. Mums ir liels entuziasms tas, ko mēs darām. Mums ir liels pirmkārt prieks, entuziasms, optimisms, un tas ir redzams burtiski katrā videoklipā. Jā, izrādās, ka cilvēkiem vienkārši patīk redzēt optimistiski noskaņotus cilvēkus. Jautājums, kāpēc bērni un jaunieši vairāk uzticas interneta vietnēm un tradicionālo socializācijas procesu aizstājas nerediģēts interneta saturs, šobrīd kļuvis ļoti aktuāls. Vecāki ir aizņemti darbā un līdz ar to neveidojas tāda saite, jeb bērns sāk justies nedroši un viņā nepārunājot, piemēram, kaut kādu situāciju var veidoties, nu, piemēram, tāds izjūts, ka es neko tad nevaru viņiem pateikt, jo jebkurā gadījumā es tikšu nosodīts vai atraidīts. Ja kādreiz jaunieši izpaudās skolas avīzēs un gatavojot priekšnesumus pasākumos, tad šobrīd YouTube sniedz neierobežotas iespējas to darīt video formātā. Bez kompromizācijām! Mēs tev palīdzēsim atrisināt tavu problēmu! Vienas no populārākajām YouTuberēm Latvijā ir Evelīna un Sindija. Meiteņu YouTube kanālos ik viens var uzzināt grima uzklāšanas noslēpumus, iepirkšanās padomus, kā arī citus knifiņus. Jaunietes par savu aizraušanos ir ar mieru pastāstīt vairāk. Čau, Ventsvils! Čau, Ventsbals! Es esmu Sindija. Un es esmu Evelīna. Un mēs abas esam YouTuberes. Un es esmu tā saucamā skaistuma guru. Es taisu video saistībā ar modi, kosmētiku un rādu dažādas padomus un arī rokdarbus, saucamos DIY. Ko vecāki saka, ka esiet populārs interneta vidē? Mani vecāki to atbalsta, agrāk es taisīju kanālu, kuras vienkārši tā kā muļķojos, ja tā var teikt, un mani vecāki to neatbalstīja, bet kad viņi redz, ka es esmu pievērsusies montēšanai un kārtīgi izveidoju katru savu video, viņi man tiešām atbalsta arī materiāli. Iemesls, kāpēc jaunieši publiski grib izteikt savu viedokli, var būt arī vajadzība pēc uzmanības, vajadzība justies īpašam, skaidro psiholoģi. Viņas prāt, ja mūsdienās video filmēšana nomainījusi skolas avīzi, tas nav nosodāms. Tomēr vecākiem būtu vērts sekot līdzi savas atvases aktivitātēm un pārrunāt arī riskus, ko šāda video blogošana ietver.